Nu, labrīt, draugi! Atkal esmu tajā pašā vietiņā, kur spinningošanas video pagājušajā. Un atkal esmu atbraucis uz līdakam. Prieks, ka jūs patika video, saspiedāt tos īkšķīšus. Tiešām prieks, ka atbalstat. Nu, re, tāpēc šodien agri no rīta, pulkstenis ap 6, esmu atkal klāt pie upes ar mērķi noķert lielu, lielu līdaku. Vai vismaz kaut ko. Nu, cerams, ka vismaz mēru. Ūdens bišķi pacēlies izskatās kopš pagājušās reizes. Esmu tieši tajā pašā vietiņā, kur tajā video izvilku to 57 cm smukulīti. Smuka atstraumīte. Lielā straumē. Nomētāsim te, un tad jau skatīsimies. Paiesim uz tām vietām, kur pirmajā mājā mēs neko nedabujām. Tur dzīvīm jābūt. Viņām tur jābūt, un viņas tur ir. Un tad noiesim varbūt tās vēl uz otru upes pusi. Redzēs, cik tālu diena atļaus. Nu, redz, ka tā vietiņa, te, kur pagājušo reiz dabujām, smuka tāda atstraumīte. Pa to malu iet galvenā straume, un te veidojas atstraume. Sēdēs šodien kāda vēl. Jā, ūdens ir duļķēnāks. Bet nu, aiziet. Cerības jau vienmēr lielas. Savādāk nemaz būt nevar. Ir. O, es teicu, ka te jāsēž. Kaut kāds piektais, sestais metiens, ja nemaldos. Zemērs, protams, bet nu, pirmā ir šodien. Labs, draugi. Forši iesākums. Teikšu, kā ir. Nemērīsim, laidīsim vaļā. Paņēma uz to pašu gumiju, ko pagājušo reiz te metu, bet es jums samelojos. Tas nav relaks Kopito, tas ir Trapper Tiger, ļoti līdzīgs Kopito. Praktiski tā ir Kopito kopija, var teikt, web replika. Nu, paldies, līdacēni, iepriecināji. Ha-ha-ha, esam atklājušies. Un parasti šādas vietas upēs meklējiet uz līdaku, kur iet lielāka straume un ir atstraumīti. Tur viņas ir, jo viņām straumē nepatīk sēdēt. Tur visādas gružas nes sejā. Un arī viņām pašām vieglāk ir atstraumē, jo tur arī mazās parasti tusējas uz straumes atstraumes līnijas. Varbūt vēl kādas sēž. Ziniet, kā pagājušo reiz gājām uz to pusi, tur, kur nav straume tik liela. Šoreiz sākumā paiesim tomēr uz šīro pusi, pameklēsim tos atstraumes punktus. Te tā upi tomēr interesantāka, visu kaut ko iegriež, uzgriež. Šoreiz te galīgs tukšums bija. Šajā pusē nenostrādāja atstraumītis. Iesim uz otru. Tur mierīgāki ūdiņi. Varbūt tur kaut kas sēdēs. Veiksmīgi iesākām. Sūdīgi turpinam. Nav labais tonis. Bet būs labāk. Esam otrā pusē.
tiltam, tur, kur nav vairāk straume tāda. Pagājušo reizi te mūs veiksme neuzsmēdīja. Jāskatās, kā šoreiz. Es jau ceru, ka kaut kas būs. Ja tomēr pirmais maisis ir pavisam cita lieta. Presings uz zivi ir milzīgs. Mēs pat grāvīšos satikām makšķerniekus. Mazos grāvīšos, kur viņiem nu galīgi nebija jābūt. Tur visu gadu braukājot garā neviens nav. Pēkšņi pirmajā maijā makšķernieks. Kaut kas asti tikko nograuza. Jā, met vēlreiz virsū. Kāds laikam te ir izsaltis. Labs laiciņš atkal pagājis. Kaut kāda stunda varētu būt mētājot. Nu, bišķi mazāk. 40 minūtes. Un rezultāts nav. Tā, nu, uzliksim tādu laikam. O, kā garšo mūsu gumīņas kādam žuļikam. Smuki nocirta. Es domāju, šeit vēl izmētāsim un tad... Laidīsim atpakaļ, tur, kur dabūjām pirmo līdaku. Tālāk vairāk neiešu. Nopietni, tieši ķērājā. Ai. Dabūjām ārā. Skaisti. Tā, nu, pamētāsim no šīs puses. Varbūt tās... Poršāk mums uzspēlēt pret straumi. Galvenais, es pat īsti nejūtu, kā to asti nokoda. Es tieši kameru pārslēdzu. Vēl ko ārā skos asti nav. Te iznāk viņu paņēma uz kaut kādu lielo pauzi. Kamēr kameru slēdzu. Un vēl viena lieta. Ja jūs ierojat ķērājā, nemēģināt no tās pašas puses tur kaut ko izvilkt, nedod Dievs tur paņemt šitā kaut ko mēģināt, jūs ierojat tikai to mānekli vēl dziļāk iekšā ķērājā. Lielākoties tie ir koki, koku zari, paņemiet, pārējiet uz otru pusi, pretējo, no kurienes viņš ieķērās. Reku, mani ieķēries ir tur, es pārēju uz šejieni, attaisu vaļā spoli, paņemu rokās auklu un šādi vienkārši. Ja vajag, vajag pases nedaudz, ja ir stingrāk ieķēries, tad es parasti cenšos stingri neiecirst. Reku, voilà, māneklis ārā. Jā, izskatās, ka tā līda, ka negribēst. Asti gribēja tikai noēst. Labi. Te mēs beigsim. Ejam atpakaļ uz mašīnas pusi. Bet pa ceļā mums vēl ir viens darbs jāizdara. Redz, ko ir mans nelielais darbiņš. Pirms tam norāvu mānekli pārkāru pāri zariem upē un pēc tam cērtot apakaļ aptinās ap koku stāvē augšā. Ir reku stāv, vakar iecirties, vispār nekādu cerību izvilkt. Skaisti.
līdekā metam mieru, bet man ir viena ideja. Šogad man tāds maziņš sapnīts bija sākt uz spinīngu, sapalas spinīngot. Esmu nopircis skatiņu, favorīti X1 662L, ja nemaldos viņam garozīju 1,98 m. Tests 2-10 g. Tā un spolīte. Šī mano Miravel 2500 ar seklo kaseti. Tulītās sastelēsimies un iesim pamētāsim uz sapaliņiem. Viss kaut ko esat sapircies garšīgu šogad. Par to vairāk kādā citā epizodē pastāstīšu, kas te ir, kas te nav. Bet tagad iesim mētāt, mēģināsim kādu sapalu dabūt. Esmu dzirdējis, ka sapaliem ir ļoti labi tesieni kātā. Esam gatavi. Pašam baigi interesanti, kā tā nu būs. Un vai kaut kas vispār būs. Bet nu jā, šogad laiks treniņiem, jāsatrenējas. Pirmās reizes jau būs, kā būs. Galvenais kaut piesitienu ieraudzīt. Tad jau paņems azartiņš. Tik dīvaini mest ar viņu. Ir! Pirmajā metienā zivs! Ej, tu nos! Kas tas tāds pa brīnumu? What the? Es nezinu, tas ir labi vai tas ir slikti. Bet koifīgi, kā viņš atstrādā. Sapaliņš pirmajā metienā. Ej, tu Kur tu mūc? Nāc ārā. Ej, tu balīgi Maču. Nepaņēmu uztvaramo. Apskatieties. Super. Pirmajā pludinājumā. Paņēmu uz maneklī no Jackal Chubby. Bitītis tādu krāsojumu. Super. Ai, prieks. Nav baigi liels, bet nu sabi kaut kādi 35 jābūt. Šogad centīšos piefiksēt uz kādiem maneklīšiem. Es noķeru, cik daudz, gan līdekas, gan sapalus, un gada beigās uztiesīšu apskatu, kas man bija rezultīvākie. Nu, pirmais man sapaliņš uz mazo kātiņu aizpeld. Oj, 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 bomba, bomba. Cerams, ka turpmākie metieni būs tikpat rezultatīvi. Nepateicu, kad es vēl te pītei auklē galā uzsēju tādu pavadiņu. Tur parasta kaut kāda fluorokarbona aukla 0,22. Un uz šādu bitīti. Ejam, turpinam. Man iepatikās. Sapals diezgan uzmanīgi zivs. Ja mēs te viņu noķērām, tas nozīmē, ka pārējie būs izbaidīti. Jāpaiet bišķi uz priekšu, jāpamet. Un te viņš ar paņēma kaut kur pretī smuki. Parasti sezonu iesāku uz maizi. Šogad, redz kā, uz voblerīti. Stāsts līdzīgs kā līdekam. Cik veiksmīgi iesākam, tik neveiksmīgi pagaidām turpinam. Mainu mānekļus, mainu vietas. Un nekā. Vai tiešām būs iesācēja veiksmi uzspīdējusi. Tajā pirmajā metienā ūdens diezgan duļķēns vēl. Pamēģināšu uzlikt kaut ko baltu. Varbūt tas dos rezultātus, jo parasti mēs pludinām maizi. Maize labi nostrādā. Varbūt arī šis nostrādās labi.
Tā, kas viņš mums ir? Lucky John. Haira. Shallow Pilots. Laikā viņam iegrimē bija galīgi maza. Jā. Neizskatās jau smuki upe. Izskatās ļoti labi. Atstājies viņu tādu līniju. Nevajag lielu straumi, lai izspēlētu. Bija. Ai, nobļāvos, sabaidīju gan jau sapaliņu nabaga. O, ko es teicu par to balto krāsiņu? Sabaidīju nabaga sapaliņu. Varbūt vēlreiz ņems. Izskatās, ka tam vairāk apetīte nebūs kamt. Nošāva garām un viss. Nu, patiesībā nenošāva garām, viņš bija uzsēdies īsu brītiņu. Nu, kaut kādas 4 stundas būsim nomētājuši. Es domāju, šodienai pietiks. Rezultātu redzējāt. Viens sapaliņš, viena līdaka, bet galvenais pirmajos metienos abi divi. Tas tā reti gadās, bet tā ir. Ja dabūnat pirmajā metienā, pēc tam vairāk nebūs. Labi, vēl biju uz sezonu, kā lai es saucu šito kātu. Mikriņš. Uz mikriņu bija viena cope. Sapals leca pakaļ, mēģināja pakamt, bet tas arī pa lielam viss. Nu, ir bišķi vēl pagru, spinningam labāk rezultāti būtu uz pludināšanu, bet pludināšana tā ir cita tēma. Drīzumā noteikti braukšu arī pludināt. Nākamajā video iespējams jau uz maizi, pēc tam vēlāk kaut kad uz maivabolēm, bet nu, sapali dabūs trūkties. Un tad, protams, šitā štēle. Brauksim uz citām upītēm, mēģināsim. Rakstiet komentārā, ko jūs gribat redzēt nākamajos video. Uzspiežiet īkšķīšus, abonējiet kanālu un tad jau tiksimies. Čau!